BC. Mani sauc Māris, uzvārdā Resnis, ja gribi nostalkot Facebookā. Kāpēc esmu šeit? Tāpēc, ka Oto man uzaicināja. Ja kas, vainojiet viņu. Paldies viņam. Un tā tēma, kā jūs izlasījāt, ir kāda? Un kāpēc atklāt? Un tā kā man ir apmēram 10 plus minus minūtes, tad es to stāstu mazliet grupēšu 10 lietās, jo ir cerība, ka es iekļaušu 10 minūtēs. Nu, loģiski. Un vēl ļoti īsi par manīm ir tā, ka es ceļoju, to aktīvo ceļošanu, ja aktīvo atklāšanu es sāku tieši ar pirmo kursu, jo tad kaut kā atvērās pasaule un aizgāja pa vēnu. Ja, jo pirms tam man likās, ka forši tur, kad ir ceļojuma stāsti, es viņus lasu, bet nesaslēdzās, ka tu vari. Un kā tas saslēdzās ar to studentu dzīvi, ļoti vienkārši, ka tajā brīdī, kad tu sāc studēt, tad tev kaut ko parādās kaut kādas lietas, ka tu pats vari izdarīt. Ja? Jo pēkšņi skolā tevi mauc, kad vai tu izdarīji mājas darbus, tad pēkšņi universitātē tu atklāji, ka visiem vienalga, vai tu izdari kaut ko, vai tu neizdari. Un tas arī atklājās tajā dzīves ceļā, kad tu sāki vairāk uzņemties par sevi atbildību un kaut ko darīt un saprast, ka tu vari izdarīt vairāk. Un līdz ar to tu arī nevis devojas ceļojumos ar kādiem citiem, bet pats sāc viņu organizēt vai pats sāki braukt. Tas tāds ātrais ievads. Un tad divas lietas ir ceļot un atklāt, kas ir gan saistīts, gan nesaistīts lietas. Jo ar labo roku es mēģināšu izstāstīt jums to ceļošanas filozofiju un ar kreiso. Uzminiet, kāpēc ar kreiso? Tāpēc, ka tuvāk sirdī, protams. Lasīts vadi, ja? Un tur ir tā sajūta, jeb atklāšana. Ja? Un tā atklāšana vairāk ir par jums pašiem, jo ir tās divas pasaules, un dažreiz viņas sajiet kopā, un dažreiz viņas atšķirās. Jo tajā ceļošanā mēs parasti redzam visu to skaisto, un ārējo tad atklāšana ir iekšējā, vai ne? Tā varētu būt. Ja? Okay. Un tā pirmā lieta, kas ir īkšķi, kas ir baigi labā lieta par ceļošanu, un jūs paši zināt, tas ir atklāt kaut ko jaunu, ieraudzīt kaut ko jaunu, un tā tālāk joprojām. Kas tas ir? Citu gadījumā tās ir pilsētas, lietas, ko jūs esat, piemēram, mākslas vēsturē, ja jūs mācāties dizainā vai kur, ka atklājat, kad ir Roma, tur un kaut kādas gleznas un kaut kādas mītnes, tad jūs tur ceļojot, viņas reāli ieraugat. Ja? Kurš ir bijis Romā? Lieliski, kā jums patīk Kolizejs, jeb būvlaukums, ja? Kad jūs atklājat, vai monolīzi jums liekas, ka ir liela glezna, izrādās viņa ir maziņa, un jums interesantāk skatīties ir uz cilvēkiem, kas stāv rindā, nevis uz pašu mākslu. Ja? Wow, voilà! Ja? Vai tajā pašā laikā manā sfērā, kad ir viļņi, ja? Ko tu redzējusi esmu filmās, ja? Un tad tu pieeji klāt pie okeāna un saproti, ka tu tur iekšā neies, jo tie viļņi tev ir tādi, ka, negribu teikt, ka kaut kas tev nokrīt uzreiz no aizmugures, bet vienkārši tā, ka tur es neiešu, ja? Bet, tā ir tā atklāšana, kaut kas jauns, vai ne, vai tu no Latvijas līdzinuma bērns, kā es saku, tu ieraugi lielu kanjonu un tev liekas, ka tas ir Jurassic Park un tur tūlīt kāds dinozaurs izlīdīs tepat Sardīnijā, vai ne? Tas nevar būt, ja? Tā, ka vienkārši jumtļo nost. Un reizējām tālāk par sevi, kā jūs domājat, ko jūs varat atklāt par sevi? Protams, ka jūs atklājat lietas, ko jūs agrāk neesat pamanījuši, vai jums nebija iespēja atklāt par sevi. Tāpēc, kad jūs tā kā neesat bijuši tādā situācijā, kurā jums, piemēram, jāpieņem lēmumi vai jāiztiek ar $10 3 nedēļās. Tā. Bet tā ir tā labā lieta, ja? Ka jūs varat atklāt par sevi ļoti daudzas lietas un daudz šķautnes un tad saprast, ja? Ko jūs zināt, labākais psihologa kabinets, kur ir? Arī, bet, ja mēs to vēlkam kopā ceļojot, ka jūs iekāpjat lidmašīnā vai vilcienā pie loga, un tad vēl autobusi, un tad ir, ja, un tad jūs runājat ar sevi, un tad atklājat kaut kādas lietas. Ja, tas ir tas foršā lieta. Tad ir rādītāja pirksts, un parasti nedrīkstam pieklīgi rādīt, bet, tas ir tas mērķis. Un par ceļošanu tas mērķis ir ļoti vienkārši, kad jūs esat realizējis kādu no saviem mērķiem dzīvē. Tā sanāk? Ja jūs nolēmāt aizbraukt, un jūs aizbraucāt, jūs nopirkāt biļeti, un jūs tomēr to izdarījāt. Ja? Jo es zinu, ka daudz cilvēki domā, ka vajadzētu ceļot, būtu labi, ja, būtu forši, bet neizdara. Un tajā brīdī, kad jūs esat nopirkuši biļeti, un jūs iekāpjat lidmašīnā, jūs ceļojat. Viss nav varianti, nav atkāpšanās, vai ne? Tā ir. Un
tajā sajūta līmenī, atklāšanas līmenī, ko jūs atklājat, ja mēs ejam tā personiskajā līmenī, tad arī jūs atklājat, ka jūsos ir vairāk spēka nekā jūs iepriekš esat domājuši. Kāds ir bijis Anglijā? Londonā. Esat metro braukuši? Esat pirmoreiz stāvējuši pie schēmas? Un te jūs saprotat, ka, ka dažiem nepieliec kā man, ja, un te jūs aiziet kādam paplaši, un tad viņš saka, take a red line, un then jump to yellow line, and then... Ja, un ja jūs netīšām nedod Dievs vēl trāpat Japānā, kur ir, piemēram, gaiši dzeltenā līnija un tumši dzeltenā līnija, kas ir reāli jums izčakarē galvu, un tajā brīdī, kad jūs saprotat, kā notiek transporta sistēma citā valstī, var teikt, ka jūs esat ļoti daudz ko atklājis, jūs varat jau menedžēt. Bet labi, tas nav tikai par metro sistēmu, bet tā atklāšana arī par jums pašiem, un man patīk to dēvēt par dzīves prasmēm. Jo tajā brīdī, kad jūs dodaties, jūs sākās ļoti intensīvs darbs ar sevi, un pirmais ir ar drosmi, ja kuri ceļojuši ir sapratuši, ja, kad ir jāsaņem drosme, lai kaut ko pajautātu, izdarītu, pieietu, atrastu, vai, es nerunāšu par tām lieliskām iespējām, ka jūs aizlienat, piemēram, Skandināvijā aiz lielveikaliem, un tur ir, ziniet, ir pārtika, ja. Sākumā tā mazliet neērti, ja? Bet tad jau aiziet tā, ka jūs esat tik drosmīgi, kad jūs redzat, ka kādā bārā nav izdzerts alus līdz galam, un labi, varbūt tur neiesiet. Ja? Tas ir cits stāsts, ja? Šausmīgi dārgs alkohols. Un tas ir tas, un tad ir vēl citas dzīves prasmes, kā lēmumu pieņemšana, plānošana un visas tās lietas, kas jums agrāk likās pašsaprotams, jo jums ļoti maz tās lietas bija jāpielieto. Tagad jums tās zināšanas uzreiz jāpielieto. Nav varianti nepielietot, jo savādāk jūs nevarat ceļot. Izņemot, ja jūs 7 dienas pie baseina, tad, ir tā, kā ir, ja? Bet tas ir tās lietas, ko jūs noteikti atklājat priekš sevis, un man liekas, tas ir baigi forši, ka jūs varat atklāt. Reizē kopā ar, protams, ar jaunu vietu apmeklēšanu, ja jūs varat trāpīt, piemēram, līdz Eifelim Parīzē, ja, tad ir Charles de Gaulle lidos 2 stundas. Ok, un tad, protams, ja mēs turpinam tālāk, ir vidējais pirksts, ja? Ja, vai lietas, ko jūs nevarat paredzēt, bet viņas atnāk, un, ja ceļojot, jūs, piemēram, atklājat tādas nepatīkamas lietas, ka, piemēram, jūsu tēkreklu ražo šie cilvēki vai jūsu botas, un viņi dzīvo šausmīgos apstākļos, piemēram. Vai lietas, kas jums agrāk likās, tur CNN stāst par Āfriku vai par Āziju, un te jūs tur reāli redzat, ja, kur strādnieki strādā, lai jums būtu labi. Ja, un tas dažreiz ir šausmīgi traumatiski, vai es biju Šrilankā brīvprātīgā darbā pēc tsunami, un man baigā atklāsme atnāca, ka viņiem nevajag palīdzēt, viņiem vajag dot ekspertīzi, bet principā visiem baltiem cilvēkiem vajadzētu lasīties prom no tās valsts. Izņemot turistus, kas dod benefitu kaut kādu. Un tas ir šausmīgi atklāt, ka tu esi tāds baltais kundziņš, kas īstenībā dēļ tevis, lai tu Eiropā dzīvot labi, viņi strādā. Un tas ir tik baigi, manuprāt, mazliet traumējuši un nepatīkami, kad var sačakarēt tev prātu, vai tu, piemēram, atklāji kaut kādas lietas par to valsti, kad piemēram, ja mēs runājam par arābu valstīm, protams, stereotipi slikti, bet, ka, piemēram, ja jūs kāds spēlē basketbolu vai volejbolu, un vai kāda meitene spēlē kaut kādu sportu, ja, tad dažās arābu valstīs, lai viņas spēlētu basketbolu, viņi dodoties treniņu riskē ar dzīvību, jo viņi nedrīkst spēlēt basketbolu, piemēram. Vai atgriežoties, viņi var nogalināt par to, ka viņi spēlē basketbolu. Scary. Tas ir tās lietas, ko jūs varat ceļojot atklāt vai atrast. Un, protams, tad ir kreisā roka. Un kreisajā rokā, protams, esat jūs paši, ko jūs varat atklāt tikai ceļojot, kad ir lietas, ar kurām jūs nevarat sadzīvot. Ja? Jūs pēkšņi kļūstat rasists, tā rasistiski domājuši, ne tādā ziņā, ka jums kaut kādas lietas nav pieņemamas vai jums nepatīk, un jūs veidojat kaut kādas stereotipus pret kaut kādām lietām, vai dažreiz viņas ir labas, bet tas ir tas, kas jums var nepatikt sevī. Ka jūs visu laiku domājat, ka jūs esat atvērts, jauks un foršs, ja? Mēs jau runājam par Šrilanku, ka jūs sākat ienīst viņus, tāpēc, ka pēc katrām nevar pasauļoties, jau pēc 5 minūtēm nāk ar tevi iepazīties, piemēram. Ja? Tas, saprāt, jūs visi, ja? Tad tā atklāja, ka tu nemaz tik toleranti neesi vai priekš atklāt. Tas ir, jā. Bet, protams, vēl daudz citas lietas. Un tad mēs ejam pie jaukākās lietas dažiem cilvēkiem vai tautām šajā pirkstā. Kas ir? Laulību gredzens. Un tas ir tas brīnišķīgākais, tās sajūtas, un kāpēc vajadzētu ceļot, tāpēc, kad ir sajūtas, ko jūs nevarat noķert tepatās, un jums ir jābūt kaut kur. Un kāds ir ēdis 8 kāju? Viņš garšo savādāk, piemēram, Filipīnās. Galīgi savādāk. Es nezinu, ko viņi tur dara, vai māk pagatavot, vai tas 8 kājas cits, bet tas ir tās sajūtas, tādas ēšanas sajūtas, bet arī citas sajūtas, ka jūs iepazīsiet citu kultūru vai citu
to pasauli vai kaut kādu citu dzīvesveidu. Bet jūs to sajūtat, jūs nevarat to izskaidrot, bet jūs saprotiet, labi, es vairāk par pludmalēm daudzos, tad jūs saprotat, kāda atšķirība ir starp Portugāles pludmali, Šrilankas, Filipīnas un Sardīnijas pludmali. Jūs to jūtat, jūs tur esat iekšā. Un tas arī attiecās uz cilvēkiem. Jā, man ir nenormāli laba sajūta kopā ar portugāļiem, bet ar spāņiem man ir mazliet savādāk jau. Jo man likās spāņi baigi draudzīgie. Tas ir tā starpkultūra lietā. Un ja mēs ņemam šito lietu, šito drīkstē rādīt piedošanu, un tas ir tā sajūts, un tas ir tas, ka jūs vienā brīdī sākat iemīlēt kaut kādas lietas, kas pirms tam jums nav patikuši, vai jūs neesat sapratis, piemēram, man sāk patikt siestas šausmīgi, jūs ziniet, Es nezinu, kāpēc Latvijā nav, jo saprotu, ka dienas beigās pagulēt ap 4, pusstundī baigi ok. Un es nesaprotu, kāpēc universitātēs nav tādas gultas, kur cilvēki no rīta 8 celšies, tad viņi atrubās ap 4, un te viņi atkal var izvilkt līdz 9. Kāpēc? Nē, tas ir brīnišķīga lieta, ko var aizgūt un gūt. Un tad, par tām sajūtām vēl viena lieta, kad dažreiz var paņemt ekstrīmu, ka jūs esat ceļojuši, un te jūs sākat, tas meitenēm varbūt vairāk, ja mēs tikko runājam par, vai džekiem arī, kad jūs sākat iemīlēt citas tautības cilvēkus, vai jums liekas egzotiski, Tad jūs sākat dzīvot kopā, un tad ir citas sajūtas, Es neiedziļināšos šajā tēmā, bet tas ir, kā to starpkultūru sajūtas var mainīties un būt. Bet galvenā ir tā lieta, ka jūs varat ļoti daudz no viņiem mācīties. Vai, piemēram, no tiem pašiem Japāņiem jūs varat, veidojot savu jauno biznesu, nezinu kā, bet saprast, ka viņiem svarīgākais pirmais. Kas ir? Ok, sāksim no otras gala. Kas, negribu teikt latviešiem, bet Latvijā vai šajās platuma grādos pirmais svarīgākais, lai iepazītu cilvēku. Ko mēs mēģinam no viņa uzzināt? Darbu, ko viņš dara. Un ja tas džeks vai džekene normāli šansē, vai ne? Tad viņš ir foršs džeks vai džekene. Tas nekas, ka mēs dažreiz nezinām, kā viņu sauc, biznesa tikšanās esam bijis. Tad, ko mēs darām, ko jūs piedāvājat? Japānā ir mazliet savādāk, mēs sākam ar attiecībām. Un tikai pēc gada, ja tu esi labs džeks vai laba džekene, tad mēs taisīsim foršu biznesu. Ir ko mācīties, Kad attiecības ir pirmās nāk, un ja mūsu attiecības nesaskan, tad mēs netaisam biznesu. Latvijā, man liekas, otrādi, ja tu esi džeks, kas labi taisa biznesu un nepiečakarē, viss kārtībā, man vienalga, vai tu ļauns vai labs, par lielam tas ir vienalga. Un es ceru, ka esam 10 minūtēs jau nepārķēru tādā ziņā. Un tad ir tas mazais pirkstiņš, un mazais pirkstiņš atbild par ko? Kaut kas pa īsu, Vīkstīts, Un tā lieta, kad jūs ceļojat, un ko es pats esmu sapratis, un es mēģinu to sajūtu nosist no sevis, ir tas, ka jūs saprotat, ka jūs nekur neesat bijis. Jo vairāk jūs ceļojat, jo vairāk liekat, es nekur neesmu bijis. Un es arī domāju, visi cilvēki brauc, un es nekur nebraucu. Tad es paskatos savu Facebook to bilžu galeriju, tad tā tik traki jau nemaz nav, vai ne? Pagājuši gadu 4 kontinentus apmeklēju, bet sajūta ir, ka nekur jau es neesmu bijis un pa īsu un gribās vēl un vēl. Un tā ir tā izaicinošā lieta apstāties un ceļot Latvijā, un tā ir ok. Un tajā personiskajā līmenī, kas tur varētu būt pa īsu? Labi, es pateikšu priekšā, kā parasti, ir tas, ka jūsu tie izaicinājumi, ko jūs sastopaties pirmajā ceļojumā, jums kļūst par īsu. Jūs gribat vēl vairāk izaicinājumus, jo zināt veco stāstu par komforta zonām, jūs esat izkāpuši vienreiz, aizlidojuši vai aizbraukuši, un tad jums kļūst par īsu, jūs gribat vēl. Un tas ir tas adrenalīns, ko jūs gribat sev šitien te visu laiku. Jūs sākat iet augstākos kalnos, lielākos džungļos, ilgāku laiku, vai ir pazīstams meitenes, kas, piemēram, tagad pa Dienvidameriku ceļo vienkārši, un es saku, cik ilgi vēl ceļos? Kaut kādu pusgadu, varbūt gadu, un tā, wow, es arī tā gribu. Tas ir diezgan izaicinoši, nekā mēs 10 dienas tiekam ārā, un tas ir forši, vai ne? Vai līdz nākošai sesijai, ne, bet mācību gadu sākumam, wow. Bet tas ir tas, kas pavelk, un tas mocīts ir, jādarbina, jo savādāk. Tā kā noslēgumā es gribu teikt, ka tas ir diezgan bīstami ceļot un atklāt kaut ko sevī, jo tas tā kļūst par atkarību. Un tāpēc es jau kādreiz kādam es teicu, tāpēc, piemēram, no mašīna man, tāpēc, ka es visu naudu iegūdu sērtripos un kalnos. Tā dīvaini. Bet, tas ir tas galvenais 10 minūšu stāsts, un svarīgākais, kad jūs kaut kur paši ceļojat vai atklājat, tad svarīgi ir tās lietas apzināties un darīt tās kopā. Jo parasti mēs redzam to skaisto pusi vai to redzamo pusi, foršas bildes, bet tās
tās sajūtas, tās mēs parasti neapzināmies. Un tad tāds aicinājums varbūt ir arī ceļot iekšpusē. Ja? Jo parasti, kad jūs ceļojat, jūs jau visi pacēlāt rokas, kas ceļo, ja? Ka tas varbūt nav tikai ceļojums kaut kur, bet tas ir vairāk ceļojums jūsos iekšā. Tā kā tā. Ar to mans tāds beidzās. Lai spēks ar jums.